Wow, kā tu tā māki? Parādīsi vēlreiz? Nu, lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums Talants tev līdzās. Rīgas Stradiņu universitātes studentu medijas skaļāk. Raidījums Talants tev līdzās. Un projekts Pāvests Francisks Latvijā, Katoļi tev līdzās. Un studijā Tālvalds Kronbergs, tehniski vada un organizē Severīns Kaužēns. Ups, vai varētu būt tā, ka mums ir štata fotogrāfs arī studijā? Jā, mums ir štata fotogrāfs studijā. Studiju programmas fotogrāfijas students Sandijs Brūders iemūžinās mūs. Un ja jums šķiet... Nu jā, ka varbūt visu negribas klausīties, tad bildes gan gribēsies paskatīties. Bet tas viss būs pēc raidījuma, kaut kad internetā meklējiet. Taču man šķiet, ka nu gribēs klausīties, jo mums ir projekts Katoļi tev līdzās, un nu kas vēl varētu būt katoliskāks? Nu super mega katoliskāks. Par priesteri, priesteris jau bija mums, jā, priesteris Pēters Skudra, meklējiet internetā sarunu ar viņu, bet nu katoļu katoliete, teiksim, jā, Rīgas katoļu ģimnāzijas direktori Anna Jermakoviča. Pareizi? Pareizi. Nav vēl kāds tituls? Līdz šim nav bijis. Excelence, tur nav kāds katoļus. Vēl nav izdomāts. Skolē noteikti man kādu iesauku ir izdomājuši, bet man nav darījuši zinām. Nopietni. Jūs taču katoļu ģimnāziju nu, ilgus gadus jau esat saistīti. Ar pārtraukumiem ar un tā, pārtraukumiem. Bet... Es katoļu ģimnāzijā sāku strādāt 1992. Gadā, kad viņa tika atklāta no 1. Oktobra. Mums neveicās, kā citām skolām, iestākt mācību gadu toreiz 1. Septembrī, bet tikai 1. Oktobrī. Lēka, ko mēs pārveidojam par skolu, pa padomu laikā bija, tuberkulozes dispanceris. Jūs varat iedomāties, kāda tur bija medicīnas trauki, dažādi fluorografijas attēli un viss, kas cits, kas mums mēnešu laikā bija jāiznes. Ar savā rokā mēs to darījām, topošie skolotāji un arī skolēni. Un kāds brīnums, mēs iesākām vienu mēnesi vēlāku mācību gadu, bet 31. Maijā mēs visu mācību vielu bijām izņēmuši. Un es esmu pārliecināta, jā, ka mācību procesu varētu par vienu gadu vismaz samazināt. Jūs domājat, ka varbūt arī varētu par vienu mēnesi samazināt? Nu, par vienu mēnesi katru gadu, un to kopā iznākt viens gads. Tanī ziņā. Jā. Varbūt tas tā katoļiem patīk iedzīt? Varbūt, ka nu tā, es sāku vēlāk vienalga pagūst. Ja es drīkstētu tā teikt, ja jūs man atļaujat tā. Protams. Ka laiks ir vērtība, un viņš mums ir dots no Dieva. Un vislabāk viņu izmantot liederīgi. Jā, bet katrā gadījumā pēc vairāk nekā 25 gadiem tā tiksim, medicīniskā satikšanās notiek jums Rīgas Stradiņu universitātē, jā. Kas daudzu prātos vai joprojām ir medicīnas studija citadele. Nu, lai arī sociālo zinātni, jau protams, mēs zinām. Protams, un video un audio, vizuālā komunikācija Stradiņu universitāte rulē. Nu, paldies par komplimentu. Mēs to zinām. Dargie klausītāji, tas nebija sarunāts. Nē, tas, ja, tas nebija sarunāts. Tas nāk no sirds un no dvēseles. Es to zinu, jo mums skolā ir vizuālās komunikācijas priekšmets. Mums ir humanitārā novirziena programma vidusskolā, un šis priekšmets audiovizuālā komunikācija ir saistīts gan ar fotogrāfiju, gan ar mūsu draugiem Radio Marija Latvija, kur mūsu skolēni veido raidījums tīri sirds tīrā vidē. Varbūt jums iznāk paklausīties katru pirmdienu 2004. Šī atkal nebija saskaņota reklāma. Bet labi, lai tā būtu. Mēs esam līdzīgi. Lai tā būtu. Mēs esam kaut kur ļoti atbalstoši. Raidījums Talants tev līdzās. Un jā, raidījums tīri sirds tīrā vidē. Jā, varētu kaut kādu draudzību veidot. Jā. Vismaz virtuāli. Raidījums Talants tev līdzās ir par viesi. Par viešņu šajā gadījumā, un man ir tādi avoti, kuri saka, ka par direktori nepiedzimst. Noteikti nē. Noteikti nē. Noteikti nē. Vai jūs esat rīdziniece?
neesmu rīdzinīta, es esmu dzimusi, augusi un dzīvoju Jūrmalā. Ar visu sirdi un dvēseli tā ir mana dzimtā vieta, un kur es jūtos labi. Praktiski uz Rīgu, tā kā uz ārzemēm. Nē, es uz Rīgu braukāju arī uz skolu, kā mācību iestādi, un tagad es braukāju kā uz darba vietu. Ja man nebūtu šīs divas stundas diennaktī, ko es pavadu vilcienā, es laikam nebūtu beigusi skolu un nebūtu arī direktoras pienākums tik labi veikusi. Kāpēc nebūtu beigusi skolu? Nu, tāpēc, ka viens otrs ražojums, gara ražojums tapa vilcienā. Un arī tagad visas labākās domas, pedagoģiskās padomas sēdēm, noformulējam, kas jādara kalendāras dienai to vilcienā. Es jau citādi nebūtu tas piespiedu laiks nosacīt brīvais. Kā es teicu, laiks ir vērtība, viņi var izmantot ļoti liederīgi. Bet nu ne jau visu laiku saule spīd tajā vilcienā, un ir arī tie ziemas vakari. Nav tā gadreiz liekas, nu labāk es strādāšu Jūrmalā. Man liekas, tas ir Lielbritānija, Anglijam tāds teiciens, kad jāatdala ir. Nu, man māja ir mana pils, un darbs ir jāatdala no mājas. Nu, tad pietiekam ilgs ir tā stunda, tas laiks, kas atdala tavu ikdienas dzīvi no tavas personīgās dzīves. Nu, tad tu pārēji, un kad tu esi mājās, tad ir tava ģimene. Es jau tas pārējais posums Jā. Ir pat labs. Jā. Es domāju, psihologi noteikti to pamato, tas ir ok. Ja mums arī psihologi Rīgas Stradiņa universitātē, un psihiatri arī man liekas. Mums skolā arī psiholoģija. Mums pasniedz divi skolotāji, pat cik mēs ejam uz bilingvālo izglītību. Skolotāja māsa Diana Cērmani pasniedz latviešu valodā un Nikolā Korčelī angļu valodā. Un skolēnie projekti ir jāizstāv angliski. Mēs pamazām ejam uz to, lai angļu valoda nebūtu tikai nu, kā priekšmets, kuru tu apgūsti, bet tiešām instruments valoda, ko tu lieto, kurā tu domā. Nu, malači. Bet atgriezīsimies pie Jūrmalas. Jā, labi. Jūrmala, dzimtā pilsēta. Vai tur arī bija jums dzimtais bērndārs? Es bērndārsā nekad neesmu gājusi. Jūs mani satriecat. Jūs saprotiet, Jūrmalā bērndārs nav... Nav vispār? Nu, katrā ziņā man vecāka, man neatdeva bērnās, man bija auklītes gan divas, un tā dziesma, ko es tur pierakstīju, tumša nakti zaļa zelta, es atceros, man auklītes viņa dziedāja, tāpēc viņa man ir tik mīļa no tautas dziesmām. Nu, es paskaidrošu, ka raidījuma tālnes tev līdzās viesi izvēlās arī savas mīļākās, vai sevi raksturojošākās dziesmas, kas vēlāk ir klausāmas īpašā galerijā. Akal, ko es varu pateikt, meklējiet, agrāk teica, meklējiet rakstos, tagad ir meklējiet Google, un tad arī būs tā tumšā nakta zaļā zāle bērndārza vietā, jā, no sērijas. Bet nu skola tātad, es sapratu, ka arī uz Rīgu braucāt uzreiz, Jūrmalā negājāt skolā? Ne. Tā Rīgas skola bija tik laba, ka vajadzēja, tā teiksim, tādu Kad upuri laiku? Nest? Es beidzu Rīgas valsts pirmo ģimnāziju. Vau, wow, viss skaidrs. Teiksim tā, vislabāk man veicās 6., 7., 8. klases, kuras piedalījos gan matemātikas olimpiādais, fizikas olimpiādais. Tā es pēkšņi nesaprotu vidusskolā, kā tie zēni visi tik man garām. Bet nu, tā tas ir. Kādā ziņā tik garām? Nu, viņi vinēja tās olimpiādas. Tās centīgās meitenes palika kaut kur pēc 8. klases tā otrā plānā. Tad pirms tam jums tās olimpiādas padevās. Jā, jā. Un kāpēc? Kur tas iemesls? Jo ir kaut kāds iemesls bija, jo es saprotu, ka jūs vēlāk esat matemātiku studējusi. Nu tieši tik izcili laikam nebija. Bija varbūt cits intereses parādījās. Nu viena no tām bija orientēšanās, protams. Es ļoti aizrāvos ar orientēšanās sportu, izpildījās sporta meistaru. Izskrēju mežus toreizajā padomju savienībā, sākot no Ukrainas līdz Urāliem, līdz Permai. Bija iespēja arī izbraukt ārpus padomju savienības, demokrātiskā Vācija, Bulgārija. Tad jūs bijāt ļoti tāda uzsītīga, es nezinu, pioniere? Komjauniete? Pionieres biju, komjauniete neiestājos, un tad es sāku nemaksāt biedri naudu, un tad es pazaudēju to kartiņu, un tad kaut kā tas viss tā... Un tad sākās atmodi. Un tad tā... Tas tā dabiski notika.
kaut kā nelīmējās, man tas tik vienkārši neliekās. Jo tu... Nē, nu man izsauca, un tur kaut kāda saplūts bija, un tur arī teica, nu kā tu tā esi nozaudējušas un nemaksā, bet... Bet tā orientēšanās un skriešana, tas tā ļoti iet kopā ar matemātiku, vai tas bija tā kā vienkārši, lai aizmukt no tās matemātikas? Vai... Es domāju, tas ļoti iet. Pirmajā ģimnāzijā bija izcils skolotājs Jānis Ābotiņš. Visi viņi pazīmzēm Sagvāda Čombe. Es domāju, tie, kas klausās orientieristi un tūristi, visā Latvijā uzreiz palicās un saka, yes. Viņš, sākot ar pamatskolas klasēm 5. 6. Klasu, mums uzticēja veidot trases, likt distances, izlikt kontrolpunktus. Teiksim, tagad mēs ļoti, man liekas, savus bērnus esam nu, padarījuši tādus nespējīgus. Mēs viņam neusticamies. Mēs neatbalstam to, ka viņi ir instīvi vai atbildība ir viņa pusē. Teiksim, es ļoti skolā pašlaik atbalstu pašnoteikto mācīšanos, ka bērns pats ir tas, kurš nosaka stundas mērķi, izvēlās to uzdevumu, kā viņš sasniegs, ar kādiem soļiem, ko izpētīs, kādu literatūru savotu, kādas citas savotas, tad viņš uz to iet, un kad viņš ir sasniedzis, tad citiem prezentē un pats arī sevi novērtē. Un teiksim, nu, tur viss kaut ko var teikt par padomu izglītības sistēmu, bet bija tāda, nu, kā vienmēr ir izcila pedagoga. Un viens no tiem bija tieši Jānis Ābotiņš, kas uzticējis, ir domājis, kaut kādā 7. Klasē, mums izveidot jauns ziemā distanci ar klases biedriem. Pēc tam brauc visu skolu, to distanci iet vai ziemā ap Madonu. Nu, tas jau bija kaut kur 16-17 gados slēpošanas distanci, kur par vienu spūri un jāatzīmo kontrolpunkts, precīzi kartē jāatrod tā vieta un jāizdur. Un mēs jau jūtam, jā, pirmie, kas ir startējuši nākums aiz muku, un mēs vēl to distanci liekam. Nu, par orientēšanos varētu stāstīt ilgi un dikti. Man pat naktī joprojām meža nāk sapņos un distance. Ziniet, vai jums kā katoļu ģimnāzijas direktorē nevajadzētu, ka tur svētie nāk un kaut ko saka priekšā? Es jums... esmu normāls cilvēks. A jums meži? Normāls cilvēks. Tas, kas no... ir piedzera, ka, jums pateiks, kurš psihologs, naktī jūs redzat to, ko jūs esat dienā pieredzējis. Ja citādās kombinācijās, bet tā tas ir. Es tevi, ja naktī rādās svētie, tad viņi kaut kur dienā ir jāredz. Katrā kaut cilvēkā, kādā veidā. Kaut katrā cilvēkā ir dieva attēls. Katrs cilvēks ir radīts pēc dieva attēla, un viņš to garu nes sevī. Un kad es jūs satieku, arī jūs, tātad man ir visi iespējas satikt svēto. Jums ir visi iespēja mūs redzēt sapnī. Protams. Mēs jau kaut kāda viena vieta, kur mēs visi varētu tikties, tas ir mūsu sapņi. Kāpēc ne? Kaislība uz orientēšanās par, bet nesako tagadējā, tagad saucās Latvijas sporta pedagoģijas akadēmija, toreiz Latvijas fizkultūras institūts vai kaut kā tā saucās. Es aizbraucu uz Pēterburgu studēt psiholoģiju. Latvijā toreiz nevarēja. Nevarēja, kāpēc? Nebija psiholoģijas fakultātes, piedodiet. Bija tā katru laba... gadu varēja viena latvieta studēt katrā kursā, toreiz Ļengradas universitātē, pa vienai latvietai bija, teiksim, bija republikām. Jā. Un no kurienes tad tas tā kombinācijas skriešana pa mežiem, jā, tā vienkārši izgādu matemātika un tad bums. No kurienes tā interesanti, kāds cits skolotājs to ieteica, jo Latvijā to nevarēja mācīties, no kurienes tā ideja? Nu, ja jūs man tā tieši, es gandrīz neesmu gatavs šai atbildēji, bet ja jūs tā tieši prasat, es vienmēr interesējos, kas ir cilvēks, ko viņš var, cik tā viņš var iet tajā jomā. Un es gribēju zināt, kas ir cilvēks, bet jūs saprotiet, ka Pēterburgā es neradu atbildu šo jautājumu, kaut arī es uzzināju daudz par psiholoģiskiem procesiem, par raksturu veidu, par raksturu, par fizioloģiju un tā tālāk, bet cilvēks man nesalikās. Jā, tad, tikai fragmenti, jā. Jā, un pateicoties atmodai un visam laikam, kas sekoja tālāk, bija iespēja studēt katehētikas institūtā arī sievietēm, jo līdz tam, saprotiet, tikai garīgā seminārā sieviete nekādu nevarēja tikt pie teoloģiskām zināšanām. Nu, pašmācības ceļā, cik par lūkšanu grāmatu vai
Nu, okupācijas laikā vispār bija viss ļoti minimāli. Nu, ko sievieti var izdarīt? Nu, neko, kā viņi var uzzināt kaut ko vairāk. Tad bija katehētikas institūts no 91. 92. Gada pie Rīgas garīgā semināra. Tagad viņš saucās Laterāna Pontifikālās universitātes Rīgas augstākais reliģijas zinātņu institūts. Un man lēmējās pabeigt gan bakalauru, gan maģistra studijas tur. Un tagad es saprotu, ka cilvēks, tas cilvēks, ko es meklēju, ir šis, kurš nes sevī Dieva attēlu. Un to man Ļeņingradā nevarēja pateikt. A ko jums varēja pateikt Ļeņingradā? Ko tur stāstīja? Nu, kā jau es teicu, tīri tādas psiholoģiskas prasmes cilvēka reakcijas. Viss bija līdz fizioloģijai faktiski novests, un man tas gars pietrūk. Un es kādam pastindējiem prasīju, nu, bet kaut ko vairāk, viņš saka, nu, tad lasiet Dostojevski. Ā, nu tas tā kā arguments, jā, jā. Dostojevski jau bija tas tā kā salvēja. Ja jūs gribat psiholoģijas zinātni, nu tas ir tas, ko mēs mācām, bet ja jūs gribat kaut ko citu, nu tad lasiet Līdzos trūku. Nu jā, tas bija tā kā alternatīva uz svētajiem rakstiem no sērijas, jo tā bija krievu klasika ar kaut kādām vērtībām. Un protams, Dostojevskis man ir viens no mīļākajiem rakstniekiem, un tiešām tur daudz var atrast, bet tur nav viss par cilvēku. Ir daudz kas par viņu, bet ne visi. Bet, tie, teiksim, tā atbilžu meklējumi jau nu, nebija tādi nemaz, tā, teiksim, tā vienkārši, jo jūs jau arī padomu laikā, ja es arī no intervijas, kas ir publicēta Katoļu baznīcas informācijas platformā, jā. Tad jūs minat, ka jūs padomu laikos arī gājāt uz baznīcu. Jā, man gadījās, ka es piedzimu Katoļu ģimenei, nu nav variantu. Nu, Katoļu ģimenes ir dažādas. Tas tā automātiski nenozīmē Katoļu ģimene un tad visu laiku iet uz baznīcu. Vai nozīmē? Nu, ģimene iet visu laiku, teiksim, mazi bērni, vecākā paudze iet visu laiku. Es pati tajā laikā tieši 16-18 gados, divus gadus vispār negāju uz baznīcu. Nu, kamēr tā ticība, kas ir tāda kā bērna ticība, kas iet kopā ar vecākiem, kas ir kopā ar vecvecākiem, kur tu esi vairāk, nu, tā kā, teiksim, paklausības dēļ, vai mīļā miera labat, nu, lai jau tad ir. Un tad uztais to pauzi, un tad ir tai ticībai jākļūst personiskai. Tī jautājumi jānoskaidro priekš sevis. Teiksim, uzreiz beidzot skolu, pēc 18 gadiem, man tāda viena doma bija, ka varētu arī kaut ko to teoloģiju, bet, kā es teicu, mācīties nav, kur var doties uz klosteri. Toreiz visi klosteri, sieviešu klosteri, bija slēgti. Un man nācās doties uz Līvāniem, klosteri māsas dzīvoja slēpti. Tas ir, viņas strādāja vai no slimnīcās, vai skolās, uz darbu devās parastās drēbēs. Vakarās viņi atnāca mājās savās, tad pārģērba klostera tērpu abitus. Nu, tas dzīves ritms bija tāds, kā tam jābūt klosterī ar visām lūkšanām, kalpošanām. Trīs dienas nodzīvoja pie nabadzīgā Jēzus bērna māsām, un viņas man tā čubināja, ka es jutos nu, tā kā paradīzē. Un tā doma bija, nu jā, it kā es tagad varu vairāk laika veltīt lasīšanai par mazo svēto Terēzīti, mācīties latiņu valodu un tās dziesmas un lūkšanas. Bet sirdsapziņa man saka, ne kaut kas nav kārtībā, tik labi dzīvi nevar. Mani brāļi, māsas, man klases biedri, visi cilvēki, ko es pazīstu, padomu laikā, kā viņi dzīvo. Un viņas arī sajūta, kad viņi saka, ne, brauc un mācies, tev tur tik daudz jautājumu. O, pa daudz jautājumu? Jā, brauc un mācies, studē un tā tālāk. Un, protams, ar laiku es sapratu, ka klostera dzīve nav mans aicinājums. Es esmu precējusies, man ir dēli un mazdēli. Protams, bija šis meklējums arī tādā veidā. Nav jau tik vienkārši uzreiz 18 gados saprast, ko darīt. Nu, katrā gadījumā trīs dienas klosteri izturējāt. Vismaz tas bija tās jā, pagrīdes tas bija klosteris. Jā, tas bija kā brīnišķīgi, kā dāvana. Nu, viņas man ļoti aprūpēja. Un pēc tam man gadījās arī pie šīm māsām viesoties, kad mēs no Katoļu ģimnāzijas katru gadu dodamies svecļojumā uz Aglonu un arī pie viņām būt. Un es jau kā mamma, un šīs tikšanās ir brīnišķīgas, un viena no manām mīļākiem klosteriem, kuras arī iegriežos pie māsām, ja kāda padoma vai kaut ko, kāda lūkšana, ir vajadzīga no viņu puses. Tās ir nabadzīgā Jēzus bērnu māsas, var teikt tāds gara radinieces. Šis ir raidījums Talants tev līdzās. Dodamies mazā pauzē.
Mazā pauzē mūs iepriecinās Rīgas katoļu ģimnāzijas jaunieši, kuri par savu alma mater skolu ir sagatavojuši tādu sižetu, pašreklāmas klipu, varētu savu iečako mūsu skolu. Tie, kuriem interesē, YouTube'ā meklējiet, mēs atskaņosim skaņas variantu. Klausāmies! Apskaties! Mūsu skolu! Es mācos labā skolā Zaļā Rīgas rajonā. Āgenskalnā! Tā maza ir, bet stilīga un aktīva diezgan. Ienāks apskaties! Es ejam laukā staigāt! Stundu laikā! Un lasam starbrīdī. Iečako mūsu skolu! Mums ir domāšanas pulciņš. Un šaha arī dzem. Un māksla anīcen. Mums ir zinātnieku klubiņš. Un video turklāt. Iečeko mūsu skolu! Мы говорим по-русски. Мы хорошо говорим по-русски. And speaking English too. Wir reden auch auf Deutsch. Siamo parlare italiano. Ienāks apskaties! Viņš mūždien pazūd skolā. Un slimot negribit nemaz. Nav tik ko slimot. Iečeko! Meitenes. Mums ir liela puiša. Un mums ir arī liels meitenes. Mēs mācāmies. Mācāmies. Un tagad vidusskolā ir jaunas programmas. Tu vari izvēlēties. Dodies pa labi un nokļūsi humanitārajā programmā, kur satiks žurnālistiku un sabiedriskās attiecības. Jūs varat izvēlēties lietas šo etiķeti, multimediju un digitālās tehnoloģijas. Multimediju un digitālās tehnoloģijas? Jā, multimediju un digitālās tehnoloģijas. Un to vadojas? Uz ekstrapējām zināšanām. Multimediju un digitālās tehnoloģijas. Un to valdu es. Tu pats atiksiet arī matemātisko analīzi un programmēšanu. Mēs esam izmēģinājuši daļu no tā, un tas ir... Forši! Ienāc un apskaties! Stāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Multimediju digitālās tehnoloģijas. To mēs uzzinājām, ka Rīgas katoļu ģimnāzija nemaz nav atrauta no, teiksim, tā zemes. Bet tepat Āgenskalnā, netālu kaimiņos mums, un mums Rīgas katoļu ģimnāzijas direktore Anna Jermakoviča cenšas pierādīt, ka viņa tomēr ir... Kā normāls jūs sakāt, cilvēks. Normāls cilvēks, jā, es cenšos to visu laiku tā kā apšaubīt šo normalitāti, bet katrā gadījumā es domāju arī, ka izpratne par to, kas ir katolis, varbūt ir katoļiem, kas sev saka, mēs esam normāli, bet sabiedrība domā, paga, tie katoļi nav normāli.
kaut kādi savādāki viņi ir. Kāpēc radās tādi pārpratumi vai klišejas? Ne, šo jautājumu es nevarēšu atbildēt, diemžēl. Jūs esat katoļu burbulī? Nē, es neesmu burbulī. Es labāk pateikšu par to, lai būtu īsts cilvēks, jāstāv ar kājām uz zemes. Nu, galva var būt mākoņos, bet kājām īsti jābūt uz zemes. Un jāskatās laika zīmes un tam, kas notiek apkārt. Ir jāseko līdzi, un ja pašlaik jaunieši aizraujās tiešām ar vizuālo komunikāciju, ar multimēdijiem, raksta blogus. Blogu rakstītājiem vairāk sekotāji nekā oficiālajiem mēdījiem Latvijā, tad skolai kas ir jādara? Viņai jāpiedāvā tas, kas būs nākošais iztiks avots mūsu skolēniem. Nu, reāli, tātad audio vizuālā komunikācija, multimēdija, digitālās tehnoloģijas. Ir jāprot izmantot šie instrumenti, viņos jau nekāds nav ne ļaunums apslēdz, nekas. Nu, par to ļaunumu tur sākumā dažādi varianti, ja sākumā ar to internetu gāja kā pa celmiem no katoļu baznīcas skatījuma. Bet tagad viss saprot. Arī pāvests mums ir katru dienu atrodams internetā, mēs atrodam viņu mājaslapā, Vatikāns LV, mēs lasām viņu pēdējos sprediķus, lūkšanu nodomus. Bez internetu un bez šīm tehnoloģijām baznīca arī tagad nav iedomājama. Nu, mēs principā, ejam laika garam līdz. Ja netikt izmantot teiksim, šie kanāli, tad būtu diezgan pagrūti, sarežģīti varbūt. Jā, evangelizācija izmanto visus līdzekļus, ja jūs tā gribat. Bet skolēni, tad, kas ir Rīgas katoļu ģimnāzija? Tad tā ir akreditēta vidusskola. Pagājušajā gadā mēs igrājām... Privāta vidusskola. Privāta, tādēļ, ka dibinātājs ir... Rīgas metropolijas Romas katoļu kurī. Un dibināja toreiz tagadējais kardināls Jānis Pujāts, pašlaik dibinātājs ir mūsu arhibiskaps Biņevs Stankevičs. Vispār tas nav īsti pareizi, ka viņi saucās privāti, jo viņi tomēr ir baznīcas skola, bet tā kā mūsu valstī baznīca ir šķirta no valsts, mums nav šīs trešās gradiācijas. Citās valstīs ir privātās skolas, kur tiešām privāts dibinātājs ir, ir valsts skolas un ir baznīcas skolas. Nu, mums iznāk, ka baznīcas skola ir privāta. Nu, lai tā būtu. Tad, ko es teicu, mūsu skola ir izgājusi akreditāciju pagājušajā gadā, un akreditācija mēra 19 kritērijos. Un šie visi kritēriji tika atzīti par labiem un ļoti labiem. Tas nav vienkārši. Skola it kā nav liela, mums ir 250 skolēni no 1. Līdz 12. Klasei. Mums ir bērndārs, 64 bērni, mums ir arī mājamācības bērni, 30. Un skolētājs skaits, nu it kā ir ne tik liels, ne tik maz, ap 30, jo dažos priekšmetos, teiksim, kā tajā pašā runas mācībā, vizuālā komunikācijā, mēs nevaram skolotājiem tādos specifiskos priekšmetos pilnu slodzi piedāvāt. Kā tas ir matemātika, angļu valoda, nu jebkurā valodā, latviešu valoda. Un šis skolotāja kolektīvs, kā es teicu, viņš ir tāds sasaistīts, sadalīts. Un tāpēc šī akreditācija nu, mums bija ļoti svarīga. Viņa ir izgājusi, un tas nozīmē, ka skola ir tāda, kas sniedz izglītības dokumentu, kas ir atglītas visā valstī. Nē, nu tas ir, man liekas, pats par nav, sevi saprota. Citiem nav saprotams, jo citi domā, ka viņi ienāk aiz vārtiem, un te ir kaut kāda, nu, vai vispār vai viņi var ienākt pie skolas. Vai tas arī labs jautājums, vai tur vispār var... Var tā, cilvēks, kurš nav katols. Es jums pateikšu... Tur nav kaut kāda robeža visdīvainākais jautājums bija no akreditācijas komisijas. Es stāstu, ka mums skolā mācās katoļu bērnu, luterāņu, baptistu, pareizticīgu, vecticīgnieku un arī nekristītu bērnu. Viņš saka, jūs melojat, jūs nemaz neesat katoļu skolu. Mēs tas nozīmē, ka tie ir visi. Nu, jebkuru skolēnu mēs mācam, mēs dodam izglītību jebkuram skolēnam. Labi, jūs pieminējāt statistiku, kas, nu, uz katoļu skaita. Labi, es nezinu, cik Rīgā ir katoļi, bet, nu, katoļu draudži pietiekoši. Astoņas. Nu, labi, ir arī lielāks, mazāk. Ne par Jā. To es tādu, bet tas 250, jūsprāt, ir tas, nu, es nezinu, pietiekošais, pietiekams skaits, adekvāts tam, ko varētu uzņemt 90. Vēl? 90. Gadu sākumā bija pār 300.
ņemot vērā to, cik daudz latviešu ir atstājuši valsti, procentuāli, nu, tas ir attiecīgi tā, kā samazinājies iedzīvotāju skaits. Jūsuprāt, nu, arī jāmaksā ir vecākiem jā, par mācību. Jā, diemžēl. Stāsts nav, tieksim, par to summu, jā, bet pašu par to ideju. Ir kaut kādi virzieni palielināt skaitu, es nezinu, visi jau tagad cīnās par skolēnu, un nauda seko tur kaut kam mūsu valstī, es nezinu, kā tas Labi, jūsu gadījumā. Protams, ka nauda seko skolēnam, un mēs arī no valsts saņemam to, kas pienāks katram skolēnam. Gods un slava, no izglītības zinātnes ministrijas 30% līdzekļu mēs saņemam. 30% sēdz vecāki un atlikuši 40% baznīca. Vai ir iespējams palielināt, teiksim, nu, teiksim tā kapacitāte skolē ir uz cik skolēniem? Es domāju, ka ir iespējams 300 pāri, tā kā bija, 350. Tas nozīmē, ka ir jā. Vēl kur augt un attīstīties. Ir kur augt. Jā. Par pedagoģisko kolektīvu. Es arī jūsu skolas mājaslapu internetā aplūkoju un lūko konstatēju, ka labi, itāļu valodu pasniedz ārzemnieks, jā. Arī tagad klipu klausījāmies multimēdijus. Jā. Arī vīriešu kārts, šahu vīriešu kārts ir. Mums ir daudz vīriešu. Vīrieši, jā, uz kopējā skaita laikam trīs sanāk, tur pusvēl priesteri, ne par to sāc. Jā. Tomēr tas lielākais skolotāju pedagoģu skaits ir sievietes. Tas ir sieviešu pedagoģija. Vai es kļūdos? Vai es laikam ir kaut kā tad ļoti feminizēta tā vide? Vai tas nav... Es nedomāju, ka Rīgas Katoļu ģimnāzija vispār izņemt no... Protams, tieši par kopumu runāju. Kopumā, ja mēs skatāmies Latvijā, jā. Pedagogu vīrieši ir mazākumā. Es ļoti priecājos, ka man bija iespēja trīs nedēļas būt Spānijā, Madridē, katoļu skolā pieredzes apmaiņā caur Erasmus programmu. Un es ieju skolā, un tur ir viena, divas skolotājas, un vispār arī pretī man vīrieši ir. Viņi arī māca, nu, teiksim, bērndārzā pirmās klasītes ir skolotājs, un tālāk, jau sākot no 4. 5. Ir vīrieši. Viņi māca vairākus priekšmetus, ne tikai, teiksim, tur matemātika vai fizika, arī zīmēšanu, arī sportu tehnoloģijas, valodas. Jauni vīrieši. Nu, ļoti interesanti. Jūs pajautājāt, domāju, kas tas ir iemesls? Jā, es, protams, pajautāju, un tas ir atalgojums. Viennozīmīgi. Viņš ar šo atalgojumu var gan īrēt dzīvokli, uzturēt ģimeni, būt pilnvērtīgs sabiedrības loceklis. Tātad iepriekš jau nu, arī Vācijā viesojoties, es sapratu, ka mūsu valstī, vai tas ir no padomju laikiem, kaut kāds tas mantojums, ka tas skolotājs status kā profesijas ir nu, pazemināts. Nezinu, kāpēc viņš tika pazemināts, bet citās valstīs viņš ir augstāks. Un līdz, jo augstāks status sabiedrībā, jo arī tas atalgojums ir adekvātāks. Un Nu, jums pašai ir darba pieredze, ja nemaldos izglītības un zinātnes ministrijā. Un jā, nekrītiet no krēsla nost, to es pieminu kontekstā, ka nu, jūsu sistēmu esat redzējusi, teiksim, tā no dažādiem leņķiem. Jā. Ja tā vienkārši paaugstināt algu tagad, un tagad arī kā visu laiku pakāpenis notiek tas minimālās summas paaugstināšana, jūs domājat, ka Latvijā vīrieši tā kā būtu gatavi... Ies skolās strādāt, tikai dēļ naudas vien jau dēļ? Es domāju, ka Latvijā ir ļoti, es pazīstu arī daudz talentīgus matemātikas, fizikas skolotājus, skolu direktors. Burtiski tagad pēdējās dienās bija visu Latvijas skolu direktoru konferenci, ko atklāja izglītības ministrs Kārlis Šadursks. Pēc tam bija workshopi, un viens direktors ir jā, fiziķis, kas kādu laiku ir darbojies biznesā un tad atgriezies skolā. Ir vīrieši, pedagogi, tādi dzimuši, un kas gribētu tiešām strādāt šajā jomā. Bet atalgojums, ja viņam nav blakus kāds rūpals, ir nepietiekams, lai viņš būtu nu, sevi cienītu un varētu nodrošināt... Bet ja nu tas ir īsts aicinājums, un te varbūt nav ko uz tiem skaitļiem skatīties, ne? Tas tāpēc nestrādā. Arī skolā ir pieci skolotāji.
5 uz kopējā. Nu, labi, tas ir labs rādītājs, 5 skolotāji vīrieši. Jā, ja 25 sievietes, 5 skolotāji. Mums, kā jau teicu, itāļu valoda, vēstures skolotājs, maiturības skolotājs, informatikas skolotājs, sporta skolotājs un kapelāns. Citās skolās varbūt tas ir kaut kas īpašs. Tāda ticības mācība reliģija mums pasniedz priesteris, kas ir studējis ne tikai Latvijā, bet arī ārzemēs. Viņam doktora gārds teoloģijā, priesteris Modris Lācis. Viņš tas sniedz... tā kā tāds īpašais bonus katoļu skolai, jā. Bet jums jau, ja nemaldos, arī dievkalpojums ir mums tā kā mācība plānā. Mums notiek arī dievkalpojumi, kas notiek atsevišķi 1. Līdz 5. Klasē bērniem un atsevišķi 6. Līdz 12. Klasē, jo uztveres un izpratne katram vecuma posmam ir atšķirīga. Un mūsu kapelāns māk tā interesanti pastāstīt to, kas notiek dievkalpojumā. Šie dievkalpojumi atšķirās no tiem, kur jūs varbūt esat piedalījušies arī ekumeniskos dievkalpojumos. Mums Latvijā diezgan, es domāju, ļoti labā līmenī tas, kad ir ekumenisms, kad kopā var lūgties katoļi, luterāņi, baptisti, pareizticīgie. Man liekas, mēs esam visa ekumeniskākā valsts pasaulē, ko es zinu. Aiz Vācijas. Piec konfesijas, ka var lūgties kopā. Nu, lūk, ko es iesāku? Tad ekumenisms bija. Par to, ka priesteris Modris Lācis var pastāstīt. Te bērniem nu, tādā vienkāršā valodā, kas notiek, izstāstīja, kas notiek dievkalpojumu un arī izskaidrot svētos rakstus. Ar ko atšķiras mūsu dievkalpojumu no tādiem pieaugušo cilvēku? Man jau liekas, ka nenāk par slikt arī visos dievkalpojumos, ka priesteri varētu vienkārši pastāstīt, kas tur notiek. Nu, dažreiz viņi grib ļoti nu, atbilstoši saviem teoloģiskajiem grādiem. Jā, bet viņš runā tiešām priekš tā bērna, kas ir pirmā, otrā klasītē, un tas ir tā vērtība. Un bērni paši gan laslāsījumus, dzied psalmus, viņi spēlē dažādas muzikas instrumentus, viņi piekalpo. Citreiz ir tā, ka tie zēni, kas grib piekalpot, ir vairāk priesteri modrim pēc tam, kad jāapsēžās, viņam tur gandrīz nav vietas presbiterijā, nu tur ap altāru tajā telpā. Jo visur ir zēni, kas grib darboties līdz. Nu, ir redzēts, ka Vācijā piekalpot katoļu dievkalpojumās arī laiž meitenes, kā jā, ar jums? Jā, Latvijā vēl tikai zēni pagaidām. Katoļu ģimnāzija nemēģinās, teiksim, laust šo... Pagaidām ne. Ok, skaidrs dibinātājs varbūt iebildīs vai kaut kā tā. Runājot par pašu pedagogu, es, man diemžēl nu, jātājotājs kumja ziņa daudziem bija, ka Antoni Apeli devās viņa saulē. Viņa ir, es domāju, ka daudziem Latvijā pazīstam vispirms jau arī kā Latvijas radio. Ilgadēju, ne laikam visu mūžu tur nostrādāju un dikciju grozīja un diezgan stingra un nu jā, dusmīga dažreiz varbūt par tādu sejas izteiksmi. Es zinu, ka viņa arī Latvijas kristīgajā radio ir palīdzējusi ar dikciju cilvēkiem. Tāda stingrība, kas varbūt daudziem no filmām, no mākslas filmām nāk ar tāda mūķene, kas tur iet un kaut ko stingri māca. Es visu saliku vienā katliņā, bet kāds tas ir tas skolotājs, tas ideālais skolotājs? Nu, kādām īpašībām jābūt ir, lai tad, kad tā kā Antonijas Apels gadījumā bija, ka viņš aiziet mūžībā, tad viņu Facebookā tu lasi un domā, pagaidi, tie cilvēki tiešām raksta taču no sirds. Ir aizgājusi viņu mīrā skolotāja, kas viņiem kaut ko ir iemācījusi. Protams, ka no sirds. Man bija tā laime tiešām 10 gadus strādāt kopā plec pie pleca ar Antoni Apeli. Es nevienu dienu neesmu mācījusies pie viņas kā skolniece, un tāpēc man dikcija es nav tik laba. Bijāties? Nē, viņa mācīja, nu, es mācīju matemātiku tiem bērniem, viņa mācīja runas mācību. Mēs bijām kolēģis. Man veicās tas, ka viņa maniem dēliem mācīja runas mācību, un arī iesaistīja viņas teātra dzīvē. Un tad, kad mēs devāmies svētceļumos, viņa braukāja ar šīm teātra izrādēm pa tojām pilsētām ciematiem ar šiem uzvedumiem. Antoni, nu, viņa bija un ir manās atmiņās cilvēks ar lielo burtu, pedagogs ar lielo burtu. Jo viņa katrā cilvēkā spēja saskatīt to viņa vērtīgo
un kad viņi runāja, nu tieši uzreiz arī, vai tā ir runas mācība, vai rakstura kaut kāda iezīme, nu varbūt kādreiz to sāpīgāko atrod, un tad pasaka, nu tas tev tā, vai tas ne tā, tas palīdz. Mums taču arī, teiksim, kad ķirurgs taisa operāciju, vai ko mums tur kaut kas nav kārtībā, ir sāpīgi. Bet pēc tam mēs esam veseli. Es ceru, ka ir narkozes. Tā Antonija apvēl jau bez narkozes. Bet jūs saprotiet, ja tas iet caur mīlestību, viņi vispirms redz to cilvēku ar cieņu. Ja tas iet caur mīlestību, arī ja tie stingrie vārdi, pēc tam tu redzi, tas ir labums tev un kopējais labums. Un viņi bija ļoti nesautīgi, viņi nesaudzēja ne sevi darbā, ne arī, teiksim, tos skolēns, ko mācīja, un arī pret pedagogiem bija, nu, prasīga, teiksim, gavēšanā, labi, jūs atkal teiksiet, vai tur lūkšanās, bet tiešām viņi to dzīvoja no sirds, un nekādu liekulību nepieļāva. Nu, viņi no, tas viņas devums skolai, kā skolotājs, kurš var būt, liecināt vislabāk ar savu dzīvi. Ne jau mēs liecinām ar to, ka mēs pasakām ar vārdiem. Mēs liecinām ar to, kāds mēs esam cilvēks. Un tā viņas liecība, tas viņas plec blakus ļoti daudz ko nozīmē. Teiksim, svētceļojumā mēs gājām, es domāju, viņi taču ir krietni vecāki par mani. Nekad nesūdzās. Teciņiem vien, vēl mazdēlu līdzi tur ņem. Neko daudz neēd, neko daudz nedzer. Un tik daudz enerģijas viņai ir. Un vēl paspēja tos teātrus uzvedumus, vēl paspēja uz radio. Fantastiski. Tas ir tad, kad cilvēks sevi visu ir veltījis Dievam. Nu, tāda pedagoģiskā viedokļa, teiksim, pedagogs to var iemācīties? Šādu viss ir pieeju? Viss ir pieredze, dzīves pieredze. Pamazām mēs ejam to ceļu. Kas ir ticīgs cilvēks? Tas, kuram ir izveidojusies attiecības ar Dievu. Ja viņam šīs attiecības ir nu, nepastarpinātas tiešas, viņš katru dienu kaut ko sadzird. Viņš mainās un iet uz priekšu. Un ar vien plašāk un plašāk ietver to loku cilvēku. Katrs cilvēks, kas ir nācis ceļā šodien, tie esat jūs, tie nu, Dieva sūtņi, var teikt eņģeļi. Vai tie svētīgi? Vā, mums neviens tā vēl nav nosaucis. Nu, Redzījums tāds līdzās kā eņģeļi. Jo faktiski, nu, visa dzīve ir saruna ar Dievu. Mana personiskā saruna ar Dievu. Katrs cilvēks, tas ir personība, ko viņš man sūta. Labi. Es no jums kaut ko mācos, jūs no manis. Tas viss, teiksim tā, vienkāršā valodā sakot, skan baigi forši. Nu, bet tas bet tā vai arī modernais, ir. Vai modernais pedagogs, to visu, ko jūs stāstat, nu, teiksim, pie tām algas apstākļiem, pie kaut kādām, es nezinu, grūtību pārvarēšanas pieredumiem un varbūt arī slinkums kaut ko pārvarēt, ir gatavs šādiem nu, kļūt par pedagogu ar lielo burtu. Jo galu galā visi jau nosaka alga, kaut kāds status, un tu jūs tagad teiksiet, ka alga nav būtiska? Kā mēs tikko runājam. Alga ir ļoti būtiska. Cilvēks ir normāls, viņam vajag kur dzīvot, un viņam vajag ko ģērt mugurā. Vērtību skala. Protams, ka viņam tas viss ir vajadzīgs, bet vērtības skala ir tā sakārtot, kas tev ir prioritāte, līdz kādam līmenim tu to iesi. Es domāju, ka jebkurš skolotājs, kurš strādā katoļu ģimnāzijā, tas ir viņa aicinājums. Nu, tur nav neviens cilvēks, kurš būtu nejauši, vai nu varbūt te pastrādāšu, varbūt nē. Mēs, piemēram, šodien bijām viss pedagoģiskais sastāvs un arī darbinieki Kukšu muižā. Brīnišķīgi apskatījām atjaunoto restaurēto muižu. Pats muižkungs mūs izvadāja, izstāstīja, jauka pavadījām laiku, kopā pusdienājām. Pēc tam daļa no mums vēl iebrauc Jaunmoka pilī. Tādā veidā nu, savstarpēji atbalstot, stiprinot, gatavojoties jaunam mācību gadam. Nu. Nē, nu, es pieļauju iespēju, ka, nu, teiksim, varbūt ne visas, bet, nu, daudz skolas kaut kā tur skolotāju kolektīvs, teiksim, nu, jā. Braukā un atpūšās, bet, nu, es saprotu, ka, teiksim, jā, tā galīgi neticīgs, jūs sakat, skolēni var būt neticīgi, bet skolotājs jau arī var būt. Galvenais, ka viņš ir savā amatā profesionāls. Skolai ir jādod zināšanas.
Labi. Viņam ir jāsaņem valsts atzītas diploms. Labi. Skolotājiem ir jābūt profesionāli. Super. Tātad, ja nu gadījumā kāds klausās un meklē darbu, jūs tad neraugoties uz jūsu reliģisko statusu katoļu ģimnāzijā, Bet skolotājs, kāpēc, ja viņš ir ticīgs, kāpēc viņš nevar būt profesionāls? Var. Var. Pat vajadzētu tā kā būt vēl, jā. Jo, Tas taču viens otru neizslēdz. Neizslēdz, tikai jautājums ir, vai kāpēc jūs paņemsiet profesionāli, kurš netic? Kā katolis. Ticības, neviena cilvēka ticība nevar pārbaudīt. Es Arī fakts. Jā. Mēs vienojamies par kaut kādu vērtību sistēmu, ka mēs skatāmies vienā virzienā. Un mēs izturamies ar cieņu pret to cilvēku, ko mēs mācam. Viss. Kā saka, āmen. Jo, nē, tas āmen nav uzspēlēts, jo mums ir neliela pauze. Un, kā jau jūs varbūt tie, kas klausās vai skatās, esat pamanījuši, visu laiku kaut kas, kā to sauc to skaņu, kad fotografē? Klikšķi! Mums visu laiku ir klikšķi, jo Sandijs Brūders studiju programmas fotografiju students visu laiku fotografē. Tas ir ļoti labi, jo viņam būs ko izvēlēties bilžu galerijai. Un nelielā pauzē mēs paklausīsimies, ko stāstīs Rīgas Stradiņu universitātes docētāji par studiju programmu fotografiju. Savulaik kino radās no fotogrāfijas, un šī saikne ir mūžam dzīva. Fotogrāfija nav iespējams izprast bez kino, kino nav iespējams izprast bez fotogrāfijas. Šeit jūs varat gūt izpratni gan par fotogrāfiju, gan par kino, gan par to saikni. Fotogrāfija mūsdienās ir pielīdzinojusies vārdiem. Pamatā mēs arī lielākoties fotogrāfijas lietojam līdzīgi vārdiem, tikai atšķirībā no vārdiem. Un verbāls valodas mēs skolās neapgūstam tos lietot un neapzinam lietojumu iespējas un to, kā fotoattēlus mums darbojas un ko mēs tajos varam parādīt un ko ar tiem varam izdarīt. Tādēļ mācīties fotoattēlu lietojumu un izpratni ir būtiski. Nu, kā universitātes pasniedzēja, man fotogrāfija vienmēr ir fascinējusi ar to, ka tā ir joprojām dzīves mēdijs. Respektīvi mēdijs, kurš attīstās un vēl ilgtermiņā ir prognozējumi stipri mainīsies. Un, jo gan tehnoloģijas, gan attēlu aprites kanāli, gan formāti, gan arhivācijas, gan tai skaitā arī dažādi menedžmenta un visi iespējamie komerciālie veidi, kā var pelnīt uz fotogrāfiju, tie tikai attīstās. Un tas ir tas, kas mani fascinē varbūt fotogrāfijā. Tai skaitā arī tas, ka fotogrāfija mainās kā mākslas valoda nepārtraukti. Fotogrāfija nav fotoaparāts. Redzat, ir notikusi tehnoloģiskā revolūcija, digitāla. Tagad kurš katrs var visu ko fotografēt, bet ieskatieties savas ģimenes albumos un salīdziniet, fotogrāfijas, kas ir tapušās kāzās, bērēs, skolu izlaidumos, bērnu fotogrāfijās, bērnam piedzimstot un augot. Un jūs redzēsiet, ka tur īstenībā daudz kas nav mainījies. Izteiksmes līdzekļos tajos veidos, kā mēs fotografējam, ko mēs fotografējam, kā mēs nostādām cilvēku kameras priekšā. Tātad šajā studijās arī pētīsim to, noskaidrosim, kāpēc fotogrāfijas saturs atpaliek, varbūt neatpaliek, varbūt tāds viņš arī ir, un tehnoloģijas skrien uz priekšu mums šķiet, bet saturs daudz nemainās. Pastāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Jā, šis patiešām ir raidījums Talants tev līdzās, ko mēs esam uzzinājuši. Mēs esam uzzinājuši, nu, vispirms, ka mums ir viesos Rīgas katoļu ģimnāzijas direktore Anna Jermakoviča, kur ir apgaismojusi mums pa Rīgas katoļu ģimnāzijas, teiksim tā,
ideoloģiju, ne? Notiekošo tajā vīziju. Mēs esam uzzinājuši arī, ko jaunieši par savu mācību iestādi stāsta. Mēs esam arī uzzinājuši, jā, bišķi atsvaidzinājuši savu priekšstatu par studiju programmu fotogrāfiju. Mums tur Dita Rietuma, Kārlis Vērpe, Alnis Taka un Sergejs Kruks stāstīja. Daudz ir pieminēti svētceļojumi. Nu, vienā cikot, ļoti daudz tādas labas katoļu lietas. Vai ne? Ne? Bet, jā, jūs tad tā kā aizkadrā pieminējāt, nu, ka sēņošana. Un latviešu nacionālais sporta veids aiz orientēšanās, acīm redzot, ir sēņošana. Vai jūs sēņojat? Jā, protams, es sēņoju. Un tāpēc par sēņošanu, ka burtiski svētdienu kopā ar mazdāliem mēs sēņojām, viens mazdāls atrada trīs baravikas, otrs trīs apšu kundziņas, bet es skatījos tikai, kur ir viņu galviņas. Tāda, viens, tāda, vienam uzdevums savākt ražu, citam ir uzpasēt. Jā. Protams, patīk sēņot. Arī tad, gatavot? Ceptas sēnes, marinēt, nē. Nu, tas pa garlēcīgi. Bet tad, kad ir nu, tikko svaigas sacept, jā. Ar krējumu, ar Tas tā kā apetītes uzdzīšanai. Jā. Mums vēl raidījums nav beidzies, ja lūdzu, lūdzu bez kārdinošiem stāstiem. Bet tāds, nu, kāda ir tāda viena, varbūt tāda klasiska, es nezinu, nedēļas nogale direktorei? Vai jums ir katra nedēļas nogale savādāka? Nu, teiksim, ja es nezinu, varbūt tur tāds raidījums sākumu, tad es dzīvoju Jūrmalā. Labi. Ap katru Jūrmalas māju ir dārs. Nu, ir tādi Jūrmalas, es pat neteiktu, nami, pilis, kur ne, ne. Dārzi nav. jo nezinu, kādā jūs dzīvojat. Man ir normāls dārs ap māju. Vectētiņu laikā mēs audzējām kartupeļus. Tad kādu laiku ļoti daudz bija arī siltumnīcas tomāti. Zemeņu dobas. Gurķīši arī bija. Gurķīši bija, kāposti bija. Tagad, protams, vairāk tas ir daļdārs, sava zemeņa dobīta ir, vairāk ir augļkoki, krūmi, un ja visu nedēļu tu esi darbā, nu, kad tad to visu sakārtot, ja ne sestdien, svētdien? Svētdien, protams, arī ir dievkalpojums. Mana baznīca ir Mari Majoru baznīca, kuras es arī kristīta, tā ir vistuvāk manai dzīves vietai. Ceļš tur pat pakaļ. Kādreiz līdz jūrai. Darbs, vakarā, māja, dārs, jā? Jā, var teikt tā. Nu, labi. Tad, un kā raža tiem augļkokiem? Jā, bumbieri ir dalī visiem, kas atbrauc ciemos grozīt. Ja kāds vēlās bumbieris, jā, vēl var braukt. Ā, vēl ciemos. Var braukt, jā. Jā. Meklējiet Katoļu ģimnāzijas direktori majoros un dabūsiet bumbieri. Es dzīvoju Pumpuros. Pumpuros, labi. Nē, adrese neaizpaunīsim. Tas būtu datu instrukcijas pārkāpšana. Jā, personas datu aizsardzības regula. Projekts Pāvests Francisks Latvijā, katoļi tev līdzās. Un mums sanāk tā, mēs pa priekšu par katoļiem parunām, jo nu, viņi tā kā nedaudz tuvāk nekā Romas pāvests. Jā, Romas pāvests Francisks brauc uz Latviju. Kad jūs uzzinājāt? Ko jūs padomājāt? Nu, ka brauc. Vau! Wow. Man jāsāk atgādni. Pirms gada, pusotra gada, tāpat nāk no izglītības ministrijas ciemos, no citām skolām pieredzes apmaiņā vai no izglītības pārvaldes, no Pārdaugavas. Un visu jautā, nu, tas pāvests brauks vai nebrauks? It kā es varētu zināt. jūs arī tā jautājat, ko jūs padomājat? Nu, neko es nepadomāju. Es arī nezināju, kad viņš, nu, kad... Mana loģika teica tā, ka tomēr katoļu vidē jau, nu, visiem bija zināms, ka valsts prezidenti divi ir aicinājuši. Nu, to, ka ir aicinājuši, bet vai viņš brauks vai ne? Nu, varbūt jums tur kaut kāda, es nezinu, slepenā kodu sistēma. Maldīgi priekštad. Jūs tad neesat īpašajā kodu sistēmā. Pilnīgi ne. Es varbūt varu pastāstīt par iepriekšējā pāvesta Jāņa Pāvila otrā. Vizīti Latvijā, tas bija 93. Gadā, kad to ģimnāzija eksistēja tikai otro mācību gadu. Un toreiz divas dienas pāvests viesojās Rīgā, Latvijā. Rīgā viņš bija vienu dienu un bija dievkalpojums Svētā Jēkaba katedrālē.
Un mums bija tā laime tajā piedalīties, un viņš svētīja arī vairākus mūsu skolas darbiniekus, viņu bērnus. Un tas dievkalpojums, nu, ir man atmiņā, un viņa tā stāja, viņa tā lūkšanas pieredze. Ja jūs esat redzējis kādreiz cilvēku lūdzoties, jūs vienu no otra noteikti atšķirsiet. Tas ir tā kā rokraksts, tā kā gleznošana, tā kā komponists, kas sacer mūziku. Arī lūkšanā, katrs izpaužas citādāk. Un es vēl joprojām atceros, kāda bija viņa tā izpaužas. Par pāvestu Francisku man nav viedokļa šī brīdī. Un otrs dievkalpojums bija Mežu parkā, kur visa skola faktiski, visi skolēni piedalījās. Šogad pāvesta Franciska vizītes laikā mūsu vidusskolēni būs brīvprātīgie, kas nodrošinās kārtību, lai viss tur tā labi norisētu. Pie brīvības pieminiekļa būs mūsu skolas kuplās ģimenes ar bērniem. Mums ir ģimenes, kur ir 5, 6 bērni, un ir arī tādas, kur ir 8, 9 un 11. Jā, ir tādas katoļu ģimenes. Un, neticam, bet laikam, bet ja jūs sakāt, tad ir fakts. Tas jā, ir labi. Fakts. Un lielākā daļa mēs, protams, dosimies uz Aglonu, lai piedalītos dievkalpojumā, kurš sāksies puspiecos. Ir, es saprotu, vēl iespēju pieteikties šiem dievkalpojumam, jo tur vajadzēs speciālas ieejas, tādas kartas atļaujas. Pirms 25 gadiem nebija tik stingri drošības pasākumi. Tagad tas viss ir daudz reglamentāks un nopietnāks. Nu, katrā gadījumā translācijas, es nezinu, YouTube'ā var skatīties un televīzorā un rādio gan jau, ka visur būs sekot varētu, bet jums, labi jūs, kā sakat, nav varbūt īsti viedokļi vai kā, bet, nu, pāvests Francisks ar to savu personību tomēr ir nedaudz, nu, nesatricinājis, bet, nu, ir savādāks viņa piegājiens, kā risināt jautājumus, kas notiek katoļu baznīcā. Nu, viņš ir tuvāk zemē, kā mēs iesākām. Ir jāstāv ar abām kājām uz zemes un jāskatās, kā tā situācija ir. Teiksim, ja savā grāmatā mīlestības līksme. Viņš daudz runā par ģimeni. Kas ir visapdraudākā sabiedrības daļa pašlaik? Tā ir ģimene. Nekas cits kā ģimene. Un tāpēc es priecājos, ka mums ir skola, kur mēs varam uzņemt lielas ģimenes ar daudz bērniem. Protams, tas ir sloks baznīcai, jo valsts viņu nu, tā neatbalsta. Bet tieši ģimene ir baznīcas tā šūna. Ja nav šī mazā baznīciņa, tā, kas veidojas ģimenei, nav arī lielā baznīca, nav arī lielā sabiedrība. Jūs varat, es nezinu, izveidot kaut kādu stilizētu, robotizētu sabiedrību. Bet viņā nebūs šis dieva attēls, viņā nebūs šis gars, tas veidojas ģimenē. Vai tas, kas tas mācību modelis katoļu ģimnāzijā, vai nav tāda nedaudz siltumnīca? Ka tas, tad jūs sakat, ka ģimene ir apdraudēta un kad mēs tagad tur veidojam vai cenšamies to modeli kaut kā īstenot, vai nesanāk tā, ka tāda nedaudz siltumnīcā tie skolēni uzauga un tad tā reālā dzīve nāk ar savu es nezinu, stresu ar kaut kādu dzīves realitāti. Un trāpa, nu, es mēģināšu tad atbildēt ar skaitļiem. Mūsu skolas absolventi ir gan juristi, gan ārsti, gan ģeologi, gan tūki, gan Bristolē, gan Latvijā. Visdažādāko profesiju pārstāvi. Tādēļ, ka Rīgas katoļu ģimnāzija nesagatavo kaut kādai vienai profesijai. Teiksim, pirmā ģimnāzija, ko es esmu beigusi, ir skaidrs eksakti ievirs. Vai skatāmies Angļu ģimnāzija ar humanitāru ievirs. Katoļu ģimnāzijai ir gan eksaktā programma, gan humanitārā, gan vispār izglītojušā. Cilvēks var attīstīt sevi jebkurā savā jomā, kur viņam ir tie talanti un intereses, bet tas, kas vieno, ir tas vērtību sistēma un tas pasaules skatījums. Un, kā es teicu, ir absolventi, jūs varbūt zināt, Gustavu Strēngu vēsturnieku, Latvijas Nacionālā bibliotekā brīnišķīgi izstādi izveidoja par Luteram 500. Mēs pagājušajā gadā skatījāmies. Kas savā ziņā, protams, ir interesanti, ka katolis izveidoja. Bet ļoti tāds, man likās, bija ļoti korekts skatījums. Nē, protams, ne par to es tāds. Jā. Vienkārši ir kaut kādas lietas, kas, nu, es teikšu tā, varbūt pirms 100 gadiem būtu neiedomājams arī tādā. Nu, vispār tie 500 gadi ir lieki. Nu, tur dažādi varianti, jā, par tiem 500 gadiem, kāpēc tie arī. Absolventi, tātad visdažādāko profesiju, tur siltumnīca vide nekāda nav. Aiziet par programētājiem, par ekonomistiem,
Latvenergo strādā. Nu, jebkurā jomā es varu paskatīties. Jūs vēl nepieminējāt 5 priesteris? 7. 7? Ah. Un 5 klostermās. Ok, super. Jā. Nu, priesteris Pēters Skudra, kā jūs absolvents jau te, kā saka, paviesojās pie mums, ir skaidrs, ka jums vajadzēja obligāti. Jūs redzējāt, ka viņš arī neatbild varbūt kaut kādiem priekšstatiem. Man kā jūs kādām... redzēt, normāls? Viņš ir pilnīgi normāls. Normāls, pilnīgi normāls. Viņš arī vada Radio Marija Latvijas studiju, viņš arī ir profesionāls tajā jomā, kā programmas Vai direktors. Vismaz ir spiests būt profesionāls, kā saka, bīskaps viņu tur tā uzaicināja un lika viņam to darīt, vismaz tā viņš mums pats stāstīja. Rīgas Katoļu ģimnāzijai ir tāds plakātiņš, uzņemšana 10. Klasē, es nezinu, jau varbūt ir nokavēta, bet man patīk tā frāze, kļūst par personību. Jā, mums manu, ir raksti. Manuprāt, tas vispār ir ne tikai katoļiem būt noderīgs, bet vispār visām Latvijas skolām un arī Rīgas Stradiņu universitātei, jo dažreiz šķiet, ka mums ir nu, tik daudz profesionāļu un tik daudz ekspertu visās jomās, bet mums pietrūkst to personību. Galvenais ir izaudzināt labu cilvēku. Nu, un cilvēks atrod savus talants un to, lūk, ko radītājs... beidzot frāze talants, redzījums talants tev līdzās. Manuprāt, jūs jā, atbilstat, jo ne jau vienkārši kuru katru uzaicina par direktoru uz vien strādāt Rīgas Katoļu ģimnāzijā. Lai arī kā jūs liektos, tā tad ir saskatīti tie talanti. Jūs to nekomentēsiet. Nē, skaidrs. Šis bija raidījums talants tev līdzās. Par to pāvestu šoreiz bija mazāk, bija vairāk par, jā, teiksim tā, katoļiem mainīgajā pasaulē, Rīgas Katoļu ģimnāziju un visu to, kas tur nenotiek. Ciemos bija Rīgas Katoļu ģimnāzijas direktora Anna Jermakoviča studijā, bija Tālvaldis Kronbergs, tehniski vadīja un organizēja Severīns Kalžēns un klikšķināju. Kā tas izrādās saucās, Sandijs Brūders, studiju programmas fotogrāfijas students, līdz citai reizei katoļi jums līdzās. Wow, kā tu tā māki? Parādīs vēlreiz? Nu, lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums talants tev līdzās.